Nu, izskatās, ka viss tas, kas saistīts ar šo avio kompāniju, ir, diemžēl, nosaucam vienā vārdā. Notiek šīs kompānijas izzakšana, jo Latvijas valdība daudz gadu garumā ir ieguldījusi simtiem miljonus eiro šajā uzņēmumā. Šī nauda ir gājusi, lai uzturētu šo kompāniju pie dzīvības. Nu, pandēmijas laikā to darīja daudzas valsts, bet patiesībā lielākā daļa naudas aizplūda nevis lidmašīnu pirkšanai, bet līzingam. Tātad mēs šīs lidmašīnas ņemam tātad līzingā no kaut kādiem starpniekiem. Un rezultātā izskatās, ka vienīgie, ka šajā pandēmijas laikā un pēdējo gadu laikā ir pelnījuši tie tas starpnieki, kas nodrošināja kompānija, nu, Air Baltica līzinga lidmašīnas. Tātad pirmkārt, mēs veidosim parlamentā izmeklēšanas komisiju, kurā tiks nopratināti gan Gausts, gan arī bijušais satiksmes ministrs. Jūs kā frakcija nevarat, bet jums ir jāatrod sabiedroties šādā parlamentā. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka 34 balsts mums būs, lai mēs varētu izveidot parlamentāru izmeklēšanas komisiju. Un lai nedomā Kariņš un Linkaits, ka viņi varēs piesakties ar to, ka kāds nebalsos par to. Mēs atklāti par to runāsim. Tas, kas ir jānoskaidro, tad kur ir aizgājis nauda, kas ir šīs kompānijas, kas ir šo kompāniju īpašnieki. Un tad ir jāsaprot, kā tas tā ir sanācis. Kad pašās beigās vēl piedāvām to jauno lidmašīnu, mums nav. Ka lielākā daļa lidmašīnas, ar kurām pasažieri šodien lido, ir vecas lidmašīnas. Izrādās tās jaunās lidmašīnas, kuras tiek ņemtas līzingā no šiem starpniekiem, ar viņām lido citu valstu pasažieri, citās valstīs. Jā, bet satiksmes ministrs teica, ka tas ir ļoti izdevīgi. Ziniet, ko izdevīgi, ja valsts nebūtu ieguldījusi kaut kādu pusmiljārdu eiro šajā avio kompānijā pēdējo gadu laikā, tad es droši vien paklusētu šodien. Es teiktu, nu, ja jau viņi tiešām strādā un pelna naudu, tad nu, laikam tas ir izdevīgi. Bet ja tas izdevīgums ir maksājis valstī, jeb nodokļu maksātājiem apmēram pusmiljārdu eiro, tad es domāju, ka par šo izdevīgumu kādam būs jāsēž uz apsūdzēto soli.